esi apstāvējis paudzes, attiecīgi var vērtēt, salīdzināt. Zikāt par šo paudzi, saka, tie tur pie tiem datoriem, tur tikai pie telefoniem, ja kas tur tie pie mīkstajiem. Ir mīksti vai nav? Kā ir? Gan, es teiktu, tie rumpi, tas fiziskās dotības vienam otram tiešām ir labas, ja, tiešām labas, bet tie raksturi, tie maigie, nav tā kramps. Tas rakstura krampis, tā es teiktu, jā, tieši tā. Tieši tā izkūst pie daudzām vai pie pirmām grūtībām izkūst, jā. Nu, piemēram, salīdzinājumu, piemēram, kas ir tā grūtība? Nu, lai tie pārējie, kas tagad klausās, lai saprot, ka būs tāda grūtība. Nu, redz, jāziedojas, ja tu gribi, ja tev mērķis ir tikt Latvijas izlasē, ja, kas īstenībā kādreiz bija daudz vieglāk varbūt tās tikt, tagad tā laktiņa diezgan augsts uzcelt ir un grūtāk. Ja tev jāziedojas, ko tas nozīmē, beidzās nometni, tev atkal jādomā par treniņiem, bet ir tādi, kas, nu, es tur pafilonēšu kaut ko. Kaut gan es viņus arī saprotu, viņiem ir jāstrādā, viņiem ir jāpelna naudu, jo viņiem nav iztikas, ja viņiem ir, kā lai saka, viņiem te neko nemaksā. Tiem jauniem briežiem viņi tā kā nāk brīvprātīgi. Viņi ir amatieri, tīrāk. Mamma un tētis taisēs, tieši tā, mamma, tētis, draudzene un omam, jā, nu tā. Un kuri sporta veidi tad tagad, nu tā teikt, bobslejam piegādā materiālu, jo savulaik vietlēt baigi klaigāja, viņi saka: "Mēs te un šie te un viņi nosmeļ." Ai, vietlēt, tas bija, jā, pieņemsim, ja rēķinam Paši pirmsākums loģiski sanāca labākie Skrastiņš, Kotāns, Karlsons, jā, tie visi sanāca loģiski, ka Latvijas vietlētika varbūt ievaidējās tajā brīdī, bet šobrīd jau sen neviens nav no trinieka izcelts, kas ir atnācis. Un mums ir bijuši arī Latvijas tiešām līderi kaut kādos veidos daži kāds apakaļ. Viņi nemaz nav tālāk pa trešo ekipāšu tikuši, pa otro trešo. Tā kā tas, labi, bet nu kuriens ir... tad? Nu, ne jau tā kā tur Dreškeni no pieturām tu sāc lasīt. Nu, viņi taču kaut ko darē. Kas tiec? Basketbols, futbols, regbijs? Jā, pieņemsim Čalis no Krāslava, robežsargs. Varbūt es kļūdos, ne, muļtnieks, ne, man liekas, robežsargs. Strādā robežs. Karavīrs. Spēlē to streetbola, jā. Aha. Pa brīviem brīžiem vai pa brīvdienām. Un mazlietiņ cilās svariņas. Es teiktu, vasarā bija viens no labākajiem mums no jaunajiem rēķina. Un arī jau, es uz viņu kā uz perspektīvu skatos, arī varētu ielausties komandā. Nākošais Čalis, labi, viņš bišķiņ, varbūt tās gados, 29 gadi, varbūt atcerēs pagaižot kaut kur YouTube'os vai kur te rādīja. Bija viena, viņš rugundzēsies, viena sieviete vai meitene krit vai lec ārā pa logu, viņš viņu noķēra. Jā. Viņš ir pie mums. Šitās puļķis. Jā, un viņš ir tīri labs. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.